Re, viss ēters ir te! Valsts akadēmiskā kora Latvija pirms 25 gadiem iedibinātais starptautiskais garīgās mūzikas festivāls arī šogad īsteno tradīciju un rītvakar Rīgas domātskaņos jaundarbus. Šo ideju radīja festivāla mākslinieckais vadītājs un diriģents Māris Sirmais. Un klausītājiem Valsts akadēmiskā kora Latvija kamerāansambļu un ērģeļu skanējumā būs iespēja iepazīt 5 latviešu komponistu 6 jaundarbus. Mēģinājumu klausījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Atklāt šodienas komponistu izjūtas, rosinot rakstīt garīgo mūziku, ir starptautiskā garīgā mūzikas festivāla mākslinieckā vadītāja, diriģenta Māra Sirmā ideja. Garīgā mūzika festivāla 25 gadu laikā ir kļuvusi par laikmetzīmi. Domas ir, protams, bijušas ļoti cieši saistītas ar mūsu politisko, ekonomisko un arī veselības situāciju. Un īpaši runājot par pēdējiem gadiem, es domāju, ka ir bijušas ļoti, ļoti daudz pārdomas un ietekmes psiholoģiskas uz arī radošiem, protams, cilvēkiem. Gandrīz visi 18. augusta koncerta darbi nesīs zīmīgo pasaules pirmatskaņojumu titulu. Divus skaņdarbus uzrakstījis komponists Jākaps Jančevskis. Opus Lība gan pirmatskaņojumu piedzīvoja Šveicē, un tagad tas skanēs kopā ar kamerāansambli Latvijā. Viņu iedvesmoja amerikāņu dzēnietis Mērijas Vestonas Fordhamas dzīves skarbums. Es to dzēju izlasīju, man likās nu, tāda skaista šūpuļdziesma. Es tiešām to darbu mēģināju būvēt, visu laiku iztēloties sev prātā, kā es tādu vēstures telpas plīvuru, kaut kas tāds ļoti netverams, bez tādām izteikti. Nu, tur ir, piemēram, savas kulminācijas, savas piano vietas, bet viņš viss tāds, man patīk tas, ka tas formas ir mazliet izplūdušas, kā tādā vēsturiskā bildē skatoties. Nu, kā bija vīru dziesma, tā man liekas, tāda poēdīga. Tur ir cits noslēpums, es teiktu. Tur ir cita dziņa un cits noslēpums, jā. Jaunā komponista Jākaba Bernāta darba pamatā ir grieķu mīts par pasaules un cilvēku radīšanu. Pirmatskaņojumu piedzīvos arī Riharda Dobras tēvreize. Latviešu jaunais komponists Raivis Misjuns ar Eiropas skolu izglītību veist par ceļu no tumsības uz sevis apzināšanos. Mēs ar Raivi iepazināmies, un tad es arī piekritu šim kopdarbam. Un tā ir tāpēc viens pamatīgs liels opus, līdz 25 minūtes kopā ar ērģelēm un sitamiem instrumentiem. Un Riharda Stubra, kas ir nu, vienmēr, man liekas, bijis, tā ir tāda bijusi tāda simboliska vērtība. Vērtība tādā ziņā, ka man liekas, ka Riharda ir bijis tiešām tas autors, kas jau kopš padomu laikiem ir tikai uzticīgi rakstījis galvenokārt garīgo mūziku. Savu pirmo sajūtu Valsts akadēmiskā kora Latvijā mēģinājumā piedzīvos arī komponista Lauma Kazaka ar darbu Unde Bella. Ar bībeles tekstiem darbs šodienas acīm stāsta par karu. Tā pati centrālā ideja ir meklēt kādas iekšējās atbildes uz jautājumiem, kas veicina nu, to labo gaišo cilvēkā. 25. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla pirmatskaņojuma koncerts 18. augustā Rīgas domā. Ilze Strenga, Raimunds Rumba, Latvijas televīzija.